Labdien! 2020. gada marta pēdējā dienā, laikā, kad joprojām domājam par lielajiem jautājumiem, laikā, kad drošības dēļ pieņemti vēl stingrāki noteikumi par nesatikšanos. Arī Rudolfs Blaumanis savās lugās uzdod lielos jautājumus, atgādinot, ka tie ir mums tepat blakus, tepat savstarpējās attiecībās, tepat arī mūsu ģimenē. Un Blaumanis savos darbos jautā, kā dzīvot tā, lai ne tikai zinātu, ka ir tādi jēdzieni, tādi vārdi kā cieņa, pieticība, pateicība, pazemība, bet kā to īstenot savā dzīvē, kā to īstenot saskarsmē ar vistuvākajiem, saudzējot trauslās savstarpējo attiecību stīgas, kā būt godīgiem savstarpējās attiecībās, kā būt godīgiem strīdā, nepazemojot, neaizvainojot, neiznīcinot otru emocionāli. Kā ieraudzīt savu stūrgalvību, lepnumu, augstprātību? Blaumanis lugā pazudušais dēls it kā uzdod jautājumu un it kā saka, ka katrā cilvēkā ir atrodama sākotne gan labajam, gan ļaunajam. Un ja labais netiek kopts un ļaunais nomākts, tad vēlāk ar prāta spēku vien ir grūti raksturu mainīt. Savukārt lugā Indrāni 4. cēlienā 10. skatā mēs varam lasīt par Edvarda sapņiem. Un viņš saka, ja man neviens liekdams un kliekdams nestāsies ceļā, tu Indrānus pēc 10 gadiem vairs nepazīsi. Tagad te strādā 5 cilvēki, tad te pelnīs savu maizi 20. Uz paugura, kur tas sīkstais māls, kūpēs potnieka krāsnēs kurstens, noras malā būs mazmājiņa, un pirtiņas gravā būs dambis ar zivīm. Bet mazliet vēlāk tēvs saka mātei. Vai tu atminies, māte? Mums reiz bija tāds mazs puisītis ar baltu galviņu. Es viņu učāju uz ceļgala un nēsāju pa pagalmu kukuragās. Un viņš ieķērās koku zaros. Un tam atlūza nadziņš. Tad es nogriezu nadziņu, un tu apūti pirkstiņu. Tu atminies, vai tas ir tas pats, kam tagad roka tik stīva, ka tās vairs nevar izstiept pret savu veco tēvu, jeb vai tas ir kāds cits? Es esmu gluži dumši palicis, māte. Un tā dažkārt ir. Cilvēks plāno, bet dažkārt tie plāni mainās. Un tad paliek tās īstās vērtības. Savstarpējās attiecības. Kopsim tās, saudzēsim. Īpaši šajās dienās saudzēsim savus vecākus, piezvanīsim viņiem. Tiksimies literatūras stundā.